Šodien pie lauku konsultāciju biroja Talsos plīvo Ukrainas karogs. Un kamēr mēs lasām ziņas par saspīlēto situāciju Ukrainā, tikmēr paši Ukraiņi ciemojas pie mums. Iepazīst vietējos mazos ražotājus un priecājas par Latvijas uzņēmēju radošumu. Ukraiņu delegācija Latvijā uzturējās 5 dienas, un ceturtdien viņu ceļš veda uz Talsiem, lai iepazītu Latvijas lauku konsultāciju un izglītības centra Talsu biroju un tā pēdējo veikumu kooperatīvu Talsu novada garša. Un šobrīd mēs izvēlējāmies Sijalu Beko kā veiksmīgu piemēru, kuru parādīja tieši pieredzes apmaiņā, kā tiek pārstrādāti augļi un ogas, un ko no viņiem kādu produkciju var izveidot un virzīt tirgu. Mēs ļoti daudz runājam par cenām un tā tālāk, par visu ko, par ko vien varējām. Un viņi izteica vēl, nu, ka mēs esam tādi ļoti lieli entuziasti uz visu, nu, ka mēs varam lietas virzīt uz priekšu. Delegācijā ir vairāki mazi un vidējie uzņēmēji, augļu un ogu pārstrādātāji no vairākiem Ukrainas reģioniem un kooperatīva izveide, konsultantu un uzņēmēju sadarbība ir viņu mērķis, un Latvijā šī sistēma esot patiešām sakārtota. Ja mēs gribam ieiet Eiropas tirgu un piedāvāt augstas kvalitātes produkciju pietiekamā daudzumā, par kuru mēs varētu saņemt labu cenu, to varam izdarīt tikai apvienojoties. Par to mēs vēlreiz pārliecinājāmies esot šeit. Ukraiņu delegācija esot ļoti patīkami pārsteigta par latviešu entuziasmu, jo varot just, ka viņi dzīvo par savu ideju. Tāpat ar lielu interesi izzināts uzņēmēja radošums un viņu radītā prece. Kā tā tiek zīmolēta, kā tā tiek pārdota, un arī radošums tīri, kā šis produkts tiek dažādots. Ja? Mēs šodien pagaršojām medu ar ekļu dzinumiem, ar čilī pipariem un ar mārutkiem. Tā kā viņiem tas ir kaut kas jauns, produktu dažādošana tieši ir tas, kas viņus ļoti uzrunā. Jūs dzīvojat pēc principa, ka jāievēro visi ekoloģijas noteikumi. Ir jābūt normālam un veselīgam uzturam, un aiz tā stāv vesela tauta. Dažas idejas, daži tehnoloģiskie soļi ir tie, ko varam no jums aizņemties. Protams, tas mums vēlreiz jāpārdomā, kad būsim atgriezušies mājās. Varbūt ir kaut kas, ko varam uzlabot vai papildināt, lai pielāgotu mūsu apstākļiem un nodrošinātu, ka tas realizējas. Lai gan arī Ukrainā ir attīstīta medus ražošana un arī sukādes viņiem nav svešas, tomēr delegāciju pārsteidzis, cik ļoti mēs to esam pārvērtuši veiksmīgā uzņēmējdarbībā. Vai esat pamanījis arī kaut ko, ko mēs varētu mācīties no viņiem? Teikšu godīgi, ka šobrīd nē. Viņi gan biroju uzaicināja viesoties Ukrainā. Es domāju, ka mēs arī tādu domu varētu apsvērt, ja, un droši vien kādreiz arī pie viņiem pabūt. Nu, vienīgais, ko mēs varbūt tā vēl sarunās, mazliet runājam par šo zemnieku saimniecību lielumu un tā tālāk, cik viņiem, nu, ja es varēju teikt, ka mums ir 2-3 tūkstoši hektāri liels, tad viņi varēja mums uzreiz pateikt, ka viņiem ir 70 tūkstoši hektāri liels saimniecības, ja tā kā, nu, spēku samāra mums ir diezgan liela. Sadarbība ar Ukrainu Latvijai sākusies pirms 4 gadiem. Atvadoties no ciemiņiem, Alfons Spēks viņiem novēlēja mieru, kas šobrīd Ukrainā esot pats galvenais. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenevits, Talsu televīzija.